Let's do it! We are not putting this in video. No. It's the easiest part. Button!
that tower. The wind is just awful. Arī virsotnes. Bet ej, mierīgi, nekāp man uz pēc virsotnes. Bet ir zemešanas. Es domāju, ka mums ir galvas. Top! Tātad, viņš bija pie zem apārta, un tagad viņš ir totāli visā apārta. Skatās.